Re, viss ēters ir te! No Latvijas ārstu biedrības valdes aizgājis viceprezidents Roberts Fūrmanis un valdes pamešana apsver vēl divu valdes locekļi – Gustavs Latkovskis un Alvils Krams. Viņi vakar balsoja par ārkārtas valdes vēlēšanu rīkošanu nākamajā biedru sapulcē janvārī, taču šādu priekšlikumu atbalstīja tikai 4 no 12 valdes locekļiem. Kā norādīja Latkovskis, galvenie iebildumi pret prezidentes Ilzes Aiselnietes darbu ir saistīti ar to, ka viņa sniegusi sabiedrībai dažādi interpretējumus viedokļus par COVID-19. 19 un nav pietiekami aktīvi aicinājusi iedzīvotājus vakcinēties. Godīgi sakot, es neatceros tādu gadījumu, kad daktara aizsauniec būtu ļoti aktīvi proponējis, ka lūdzu, dārgie Latvijas iedzīvotāji, mēs visi aktīvi vakcinējamies. Mums tas viss ir ļoti nepieciešams, lai mēs atgrieztos atpakaļ pie normālas dzīves. Diemžēl reizēm izskan retorika, kura varbūt dažādi interpretēta. Es personīgi neredzu iespēju turpināt darboties valdē, ja šādas ārkārtas vēlēšanas nenotiks. Līdz ar to no 1. Februāra, ja tādas netiks rīkotas, es arī došos prom no valdes, jo es negribētu būt asociēts ar šo valdi esošajā sastāvā. Tikmēr aizsilniec Latvijas televīzijā norādīja, ka ģimenes ārste viņa nekad nemudinot pacientus lietot noteiktas zāles. Aizsilniec arī uzsvēra, ka nevienu nav atrinājusi no vakcinācijas un viņas praksē ir viena no augstākajām vakcinācijas aptverēm Rīgā.